Azarts, pārgalvība, spīts vai tomēr pienākums pret citiem vajātiem cilvēkiem? Kāds ir ebreju glābēja Žaņa Lipkas drosmes noslēpums? Šo jautājumu uzdod programmas Latvijas filmas Latvijas simtgadēji 12. Kinodarbs Tēvs nakts. Tās svinīgā nacionālā pirmizrāde notiks tieši pēc nedēļas nākam ceturtdien, bet šovakar tā atklāja Rīgas starptautisko kinofestivālu. Ar kinodarbu veidotājiem kinoteātrī Splendid Palace tikās Andrejs Valmārs. Tagad jāstrādā pie vāciešiem. To, ka Žanis Lipke kļūs par varoni, droši vien nevarēja iedomāties neviens no viņa laikabiedriem. Sākoties padomju okupācijai, viņš bija palīgstrādnieks. Vācu okupācijas laikā viņš strādāja viņu militārajās noliktavās. Naktīs Žanis Lipke slepus pārvadāja kontrabandas degvīnu. Kad sākās ebreju vajāšana, viņš ar to pašu kraus auto nogādāja drošībā desmitiem cilvēku. Kad izlābto slēptuvei draudēja briesmas, Žanis Lipke bēgļu patvērumu iekārtoja īpašim nolūkam izraktā pagrabā zem šķūnīša. Viņam palīdzēja sieva un mazais dēls. No izdzīvošanas viedokļa, protams, tā bija riskanta rīcība. Es domāju, par to arī filmu. Īstenībā par to, ka no vienas puses ir kaut kāds avantūrisms un pat savā ziņā bezbēdība attiecībā uz to, ka šo absolūti cilvēcīgo vai cilvēciskumu apliecinošo lēmumu glābt ebrejus, bet no otras puses, protams, risks, kas apdraud ģimeni, vistiešākajā veidā apdraud cilvēks, kas ir blakus, un apdraud pašu Žanu Lipki. Tas, protams, ir arī tāds, tur šis eksistenciālais moments un tā konfrontācija starp šo eksistenciālo momentu un to, kas ir tomēr lēmums palikt cilvēkam, rīkoties kā cilvēkam, būt pārākam vai pārkāpt pāri tam, ko te uzliek vai uzspiež vara, brutāla, vardarbīga vara. Tas, protams, ir tā, kā tā arī varbūt ir tā filmas tēma. Tu tagad nevar viss izglābt. Drosmes jēdziens ir kardināli mainījies kopš tiem laikiem. Un jautājums ir ļoti skaudrs un tieši, cik mēs varam atļauties būt drosmīgi šodien un ko mēs šodien saucam par drosmi. Tas ir liels brīnums, ka filma par Žani Lipki šī ir tikai pirmā. Un tas paradoks ir tajā, ka viņš pats nekad nedomāja par sevi kategorijās. Es varonis, es glābējs. Viņš vienkārši darīja to, kas būtu jādara katram, bet viņš bija izņēmums. Tēvs nakts ir pirmā spēlfilma, kas stāsta par holokausta notikumiem Latvijā. Šādu dzīves stāstu ir ļoti būtiski parādīt, lai mēs saprastu, kas notiek, kad pasaule sajūta prātā, kas notiek tajā situācijā, kad mums it kā šķiet, ka mums nav izvēles. Es domāju, ka katrā cilvēkā ir kaut kas no tā Žaņa Lipkas. Jautājums, vai tas izpaužās, vai tas neizpaužās, un kādās situācijās tas izpaužās. Mēs, protams, varam teikt, ka tā ir pirmā filma par holokaustu, bet tā tajā pašā laikā ir tā, kas, man liekas, ir daudz būtiskāk, ka tā ir filma, kas ir balstīta patiesos notikumos. Andrejs Valmārs, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.